Ērkļu novadā Ogres ielas dabas parkā, kur cauri savā līkumainajā plūdumā vijas Ogres upe un visapkārt plešas dabiskās pļavas, un tā cauri krūmājam, pāri pļavai pie sava saimnieka steidzas vesels lopu bars. Bet tā taču ir īpaši aizsargāta teritorija. Vai tad drīkst veikt saimniecisko darbību un ganīt gaļas lopus? Ja tie ir saimnieki, kas dabu sargā, mīl, apbrīno un saudzē, tad drīkst. Daba nav svētnīca, bet darbnīca. Un brāļi Vīganti tie apdomīgi saimnieko savā pilna cikla bioloģiskajā saimniecībā uzņēmumā Siat 3D Pro. No jau 13. gadu brāļu Vīgantu pamata nodarbošanās ir gaļas lopkopība un augkopība. Uzņēmuma ganāmpulkā ir 253 gaļas lielopi, no tiem 140 zīdītāju govis. Šobrīd Siat 3D Pro apsaimnieko gandrīz 1500 hektāru lauksaimniecības zemes, no kuriem apmēram trešdaļa ir ilggadīgie zālāji, otra trešdaļa aramzemē sēdz zālājs, bet atlikušajā sējumi, kuros tiek audzētas dažādas kultūras, arī graudaugi. Lopkopības nozarē uzņēmums turpina strādāt, palielinot zīdītāju govju skaitu, veidojot arvien kvalitatīvāku ganāmpulku. Siat 3D Pro strādā 11 darbinieki. Uzņēmumu vada viens no brāļiem, Gunārs Vīgants. Kopā ar brāli Artūru Vīgantu ir attīstīta arī bioloģiskā gaļas pārstrāde, izveidojot savu gaļas sadalas cehu ar modernām iekārtām, lai piedāvātu klientiem kvalitatīvu bioloģiski audzētu lielopu gaļu no pašu saimniecības, izmantojot līdz pēdējiem gabaliņiem šos vērtīgos produktus. Ir izveidots pašiem savs zīmols – Neganti Gardi, kuru pazīst nu jau visā Latvijā. Daba nemīl neprecizitāti un nepiedod kļūdas, tāpēc brāļi Vīganti saimnieko ar skatu rītdienā, vienmēr novērtējot vectēvu ieguldījumu. Ja man prasa, kādus es gribētu redzēt laukus, tad laukus es gribētu redzēt skaistus, sakoptus, bet galvenokārt es laukus gribētu redzēt pilnus ar priecīgiem bērniem, tā, lai skolas nav jāklapēt ciet, bet jādomā, kā skolās ieviest papildus klases. Un es gribētu redzēt laukus pilnus ar priecīgiem un lepniem vecākiem, kas dzīvo šeit, un kuri ir lepni, ka viņi dzīvo laukos un ka viņi var nodrošināt savu ģimeni ar visu nepieciešamo šeit.